Ir jums tāda stratēģija, kā saka Abrams kundze, lai dabūtu vairāk par tiem pāris procentiem tirgus daļas, ko atkal prognozē Šlesera kungs? Dodiet mums iespēju mēģināt un sevi parādīt. Man principā nepatīk vicināt kulakus gaisā. Pirms 7 gadiem līdzīga stagnācija, kā šodien banku sektorā valdīja pensiju pārvaldības tirgu. Mēs startējām šajā tirgu, arī tad skeptiķi netrūka, un mēs visu pagriezām ar kājām gaisā. Šobrīd mēs esam trešais lielākais spēlētājs ar 136 tūkstošiem klientu. Neviens necerēja un negaidīja no mums arī tajā brīdī. Es domāju, ka banku sektorā konkurence ir ierobežota, iespējas ir lielas, un mūsu ambīcijas arī ir pietiekami lielas. Jā. Bet uz kādu daļu, es nezinu, 10 gadu perspektīvā jūs tēmēt, varbūt tie pāris procenti, ko Šlesera kungs minēja, arī ir tas jūsu mērķis? Mēs esam biržā kotēts uzņēmums, un man ir ļoti jāuzmanās tagad izsakot kaut kādas konkrētas prognozes. Mēs esam piesaistot kapitālu indicējuši vai prognozējuši, ka 5 gadu laikā pat sasniedzot 3-4% tirgus daļu kreditēšanā un noguldījumu piesaistē, mūsu bankas projekts var būt rentables. Bet tas nenozīmē, ka mēs pie tā apstāsimies. Protams, ka mēs vēlreiz atgriežoties pie 7 gadu vēstures, ka mēs veidojām indekso, mēs arī necerējām, ka mums būs 14% tirgus daļa tik īsā laikā. Bērziņ kungs, cik jūs esat optimistisks vai pesimistisks par indekso izredzēm tiešām izlausties līdz tak uz tiem lielajiem 4 banku milžiem, ko visi jau zina? Es teiktu, ka būs jāskatās uz banku stratēģiju. Šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka banka ir izvēlējusi tādu nišas, ļoti šauras nišas stratēģiju, pamazām iekarojot vienu nišu pēc otras nišas, izmantojot digitālos resursus un atraktīvus piedāvājumus. Tā ir skaidra stratēģija, kā ieiet ļoti pilnā tirgu ar ļoti nelielu uzņēmumu. Tas ir tā kā pareizi un mēs tikai varam cerēt, ka ja piedāvājums būs vērsts uz konkrētiem, cilvēku būs apmierināti ar šo pakalpojumu, būs mērķēts piedāvājums tai tirgus grupai, uz ko šis klient, uz klientiem, kuri ir tieši orientējās priekšbankas, es domāju, ka tur izredzes ir salīdzinoši labas. Jūs minējāt niša, savulaik tas bija tātad otrais pensiju līmenis, tagad? Tagad būs cilvēki, kuri vēlas saņemt ļoti specifisku pakalpojumu tieši sev, un var redzēt, ka, piemēram, piedāvājums maksāt par kontu atlikumiem naudu, ir arī tie, kuri domā par savām finansēm uzmanīgi, tie šo varētu izvēlēties. Tā kā ļoti mērķēts piedāvājums daļai sabiedrības. Piekrītat, ka tā ir šaura niša, kur jūs mani ielicis? Es piekrītu varbūt, ka tam, ka mēs iesim soli pa solim, un, protams, jebkura liela ēka arī ir jābūvē pa ķieģelim, bet man nepatīk runāt par nišām. Mēs, protams, nemeklējam kaut kādu nišu pēc gadiem, 3, 4, 5 indekso bankai ir jābūt uztvertai kā nozīmīgam tirgus spēlētājam, kas sniedz visus būtiskākos banku pakalpojumus visām nozīmīgākajām klientu grupām. Jā, šodien mēs sākam ar pamata pakalpojumiem fiziskām personām. Jā, galvenā un vai vienīgā saskarsme ar mums būs tieši ar mobilās lietotnes palīdzību, kas patiesībā arī pārdefinē tādus tirgu pieņemtos standartus. Bet es negribētu teikt, ka tā ir ļoti kaut kāda šaura klientu kopa, kas to uzrunā. Es domāju, ir ļoti daudz cilvēku, kas ir gatavi tādā veidā sadarboties ar banku, un pilnīgi katram būtu jādomā par savu procentiem, ko viņš saņem par konta atlikumu un citiem uzkrājumu produktiem. Bet,